Ja vēlaties notievēt, droši nāciet dzīvot uz Ilūks cieli 52, jo šeit namu apsaimniekotājs cilvēkiem atņem pat pēdējo desas gabaliņu. Iedzīvotājs sūdzas par sadzīves atkritumu izvešanas pakalpojumu apmaksas kārtību, jo saskaņā ministru kabinetu noteikumos izdarītiem grozījumiem īrniekiem par atkritumu izvešanu būtu jāmaksā proporcionāli dzīvoklī dzīvojošo personu skaitam, nevis tā kā bija iepriekš visiem dzīvokļiem vienādi. Un tagad, kad teica, kad no novembra, kad te paziņoja pat televizoru, ka tiek tas atmainīts un maksās no cilvēkiem, tagad izrādās, ka mēs, kad tas neattiecas uz pilsētu būnieku. Tā kā mēs dzīvot citā pasaulē. Jaunais likums, kad jāmaksā par personu skaitu dzīvoklī, ir izdevīgāks pensionāriem. Ilūks cielā 52 atrodas 8 dzīvokļu vienā stāvā. Lielākoties šajos dzīvokļos dzīvo kuplas ģimenes pat 9 cilvēki. Bet vientuļam pensionāram, kurš iznes atkritumus tikai reizi nedēļā, jāmaksā tikpat eiro 36. Tā jau šodien ir 3. Diena šitam maisiņam. Es aizvakar no rīta iznesu. Iedam ārā. Vēl mazāku maisiņu. Tas ir sakrājies man par 4 dienām. Tā kā biežāk man neiznāk nest. Nu, kas te ir? Viena paciņa. Nu, tāds papīrīši. Turoties pie vecās kārtības, kad visiem dzīvokļiem jāmaksā viena cena, neskatoties uz cilvēku skaitu, tas nav izdevīgi vientuļiem cilvēkiem. Karbonādes un viss tas jau nesanāk, jo dikti daudz zāles vajag. Un kur nu vēl tāda delikatese kā desas gabaliņš, par to esot jāaizmirst? Rīgas pilsētu būvnieks pilnīgi noteikti nav tas uzņēmums, kurš ņem nabaga iedzīvotājiem nost desas gabaliņus. Es varētu labāku gaļas gabalu nopirkt, ne tikai kauliņus. Apsaimniekotājs saka, ka vadās pēc ministru kabinetu noteikumiem. Bet privātajiem šī kārtība mainījās būtiski 3 nedēļas ātrāk nekā īrnieku mājās. Es domāju, satraukumi nav pamata. Un jau pēc jaunā gada viss būs atpakaļ tā kā bija. Ja decembrī grozījumi stājās spēkā, kāpēc šie iedzīvotāji saņēma rēķinus pa vecam? Otrajā datumā tika pieņemti tie grozījumi, un man liekas, no kaut kāda 19. vai 20. viņi stājas spēkā. Un tad būtiski mēs tagad strādājam pie tā, ka tur tam 10 vai cik tam dienām sanāk, tur tiks veikst pārrēķins. Gabaliņu viņa desas, viņa dabūs atpakaļ, jā. Ilūks cielas iedzīvotāji var būt pavisam mierīgi, jo nākamos mēnešus naudiņas atliks varbūt arī siera gabaliņam.